Re, viss ēters ir te! Bet Čelu trio Melo M un 5 talantīgi ukraiņu mūziķi, kuri šobrīd patveras no kara Ukrainā un dzīvo Latvijā, ir izveidojuši mūziķu apvienību. Mūziķis sniegs bezmaksas koncerts Rīgas iedzīvotājiem un tās viesiem simboliski izvēlētā vietā pie brīvības pieminekļa. Un šorīt mums gatavs pastāstīt vairāk ir čelists Kārlis Auzāns. Ar viņu esam sazinājušies. Labrīt! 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 Ja nu domājot par pēdējo mēnešu notikumiem, skaidrs, ka gaidāmas tāda emocionāla uzstāšanās noteikti arī šodien un arī nedēļas nogalē koncertos. Kārli, kā izveidojās un cik cieši ir veidojusies sadarbība ar šiem ukraiņu mūziķiem? Jā, nu, šī ideja ienāca prātā jau, kad karš bija sācies, un vienkārši bija jāizdomā kaut kāds veids, kā mēs varētu maksimāli atbalstīt tos cilvēkus, kas tiešām šeit Latvijā dzīvo kā profesionāli mūziķi, bet kuri ir spiesti dzīvot ārpus savas valsts, ārpus savām pilsētām. Un mēs šādus cilvēkus caur kontaktiem atradām un uzrunājām, un galu galā mums tiešām radās tāda doma par akciju, var teikt, Rīgas drosmes un prieka svētku ietvaros uzaicināt šādus te tiešām profesionāļus, ar kuriem mēs varētu baudīt mūziku, spēlēt latviešu repertuāru, arī ukraiņu tautas dziesmas, tradicionālās dziesmas. Nu, tāds vienkārši kopā būšanas, kaut kāds tāds sajūtas noķert un par to, kad mēs tiešām varam kaut ko darīt kopā un priecēt cilvēkus, kas ir rīdzniekus. Jā. Kārli, jūs esat tikušies jau ar šiem mūziķiem un daudz sadarbojušies. Varbūt varat pastāstīt plašāk par šiem 5 cilvēkiem. Kādus instruments viņi pārstāv, ko viņi dara šeit Latvijā? Jā, nu mums mūziķi ir no dažādām Ukrainas pilsētām – Kijevas, Harkivas, Ļvīvas. Mums ir Nazars Hižijs, kas ir profesionāls klarnetists no Ļvīvas operas. Tagad viņš strādā Latvijas Nacionālajā operā. Mums ir profesionāla aktrise, banduriste un dziedātāja Darija Leleko. Viņi spēlē ļoti instrumentu, ukraiņu tautas mūzikas instrumentu bandūru, un Latvijā tas ir tāds diezgan liels retums, bet nu, tieši šajos koncertos būs iespēja dzirdēt šo burvīgo instrumentu. Tad mums ir Alīna, kas spēlē gan violi, gan čelu, gan bungasit. Viņa ir ļoti tāda multi-instrumentāla meitene, kas ir mācījusies mūzikas skolā, bet nu, nodarbojas ar mūziku tiešām savu prieku pēc, spēlē dažādos orķestros. Un tad vēl ir Jevgeņīna Sanova, kas ir dziedātāja. un tad mums ir Aleksandra, kas ir jauna meitene, 13-gadīga meitene, kas ir Ukrainā uzvarējusi vairākos starptautiskos dziedāšanas konkursos. Un viņa dzied un pati spēlē sev pavadījumā akustisko ģitāru. Un līdz ar to viņa ir nu, arī ļoti talentīgs cilvēks. Jā. Un tā mēs kaut kā kopīgi satiekoties, izdomājam, ka mēs varam uztaisīt kopīgu repertuāru. Un, jā, un mums ir divi koncerti šodien, 16.30 un 18.00 pie brīvības pieminekļa. Jūs paši čēlus vēl neesat nomainījuši uz banduru, un respektīvi esat pamēģinājuši paspēlēt arī šo mūzikas ukraiņu tautas instrumentu? Nu, bandūra ir mazliet diezgan attāls instruments no čēla, jo bandūra ir, nu, čēlam ir 4 stīgas, bandūra ir 32, man liekas, stīgas. Līdz ar to mums, laikam, būtu mazliet jāpasēš jāpamācās, lai mēs varētu tā kārtīgi bandūru spēlēt. Bet jā, tas ir, viņi ļoti līdzīgi tur kā čēlu, bet tomēr tas es no latviešu instrumentiem laikam vis tuvākais būtu koncertu.